atbalsta Rimavēls Plus un Pica Lulu. Šou piedāvā Okarte. Antrāt, aizēj, atver oranžās durvis, lūdzu. Un paņem to, kas tur stāv. Priekš viņas par to, ka viņa tā cenšās. Kas ir lupatiņi man jauna nopi? Polšīšanas. Kvapela kaut kāda. Es domāju, rozīju. Hārīti, tu esi vispār ogniņos. Švamme? Nu, nesi iekšā un rādi citiem. Paga, turi, mēs gan rādīsim skatītājiem. Specbalva 20 minūtes internetā, un kas tur ir pilnīgi atsklāt? Švamīt! Ar dubultu skoču, lai nesabojātu un to varētu izmantot. Redz, kāds es esmu tehnisks čalis. Atbalsta Rimavēls Plus un Pica Lulu. Šou piedāvā Okarte.